Muzejs Latviešu pasaulē šodien uz 4 stundām pārtapa par valsts asins donoru centra mobilo punktu. Un viens no pirmajiem, kas ziedoja asinis, bija muzeja darbinieks. Nu, tā ir viena lieta, ko mēs visi varam darīt, tagad neatkarīgi no mūsu sociālā stāvokļa vai no mūsu nodrošinātības. Asins rita mums ir viena, un tas ir ar asins centra donoru, kā saka, devīzi, un es tam pilnīgi piekrītu. Liels paldies! Valsts asins donoru centrs gaida ikvienu donoru, bet šobrīd, jo īpaši trūkst nulles grupas un AB negatīvās grupas asinis, daudzi ir regulārie donori. Ziedo 3 līdz 4 reizes gadā. Izglābt 3 dzīvības vienkārši. Un arī pašam es ļoti labi jūtos nākošā dienā. Šodien būs sliktāk, bet rītdien būs labi. Plus atvinājumi ir nolēna arī, protams. Tāds arī forša lieta. Tas ir tik vienkārši. Atnāk 15 minūtes un tu esi palīdzējis. Un pāris arī atsaukt. Man arī grupa ir tāda, kas dar daudziem. Katram donoram gabaliņš klinģera ar skaitli 60. Tieši tik gadu aprit kopš dibināta Pasaules Latviešu jauniešu kustība 2x2, kura rīkoja asins ziedošanas akciju. 2x2 aizsākās Ziemeļamerikā pagājušā gadsimta 60. Gados kā semināri un nometnes, lai stiprinātu latvietību to jauniešu vidū, kuri dzimuši trimdā un auguši ārpus Latvijas. Mēs gribam svinēt, bet mēs gribam arī kaut ko dot atpakaļ, un šis ir izcils veids, kā to veikt. Un mūsu sākotnējais plāns bija varbūt 60 cilvēki, tur būtu drusku ambiciozāk 60 litri, bet cik mēs tagad skatījāmies pēdējā informācija, mēs jau tos mērķus esam sasnieguši, tā kā jau esam ļoti, ļoti priecīgi. Kāpēc gan ne? Jo tās man ir, es varu tās ziedot, tas palīdz citiem. Un arī es esmu daļa no 2x2 kustības. Kustība 2x2 apvieno latviešu jauniešu vecumā no 18 līdz 29 gadiem. Un tās mērķis – palīdzēt tapt par sabiedriski aktīviem pilsoņiem, veicināt savstarpējus kontaktus un dalīties pieredzē, lai veidotu labāku Latviju. Judīta Čunka, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.